Metālu uzpirkšanas punkts, neliels pārtikas veikaliņš, birojs un privātmāja. Visas šīs vietas pēdējo nedēļu laikā apmeklējuši maskā stērpti bruņot vīri. Marts bruņotiem lopītājiem bijis neparasti aktīvs mēnesis. Bet vēl ražīgāks tas izrādījies policijai. Ļaundarus izdevies noķert. Turpina Laura Vonda. Izsaukumus uz bruņotām laupīšanām šomēnes policija saņem vienu pēc otra. Sašautas riepas, tās ir sekas pirmdienas uzbrukumam. Ļaundari izvēlējās kādu pavisam neierastu objektu – privātu māju. Vīri maskās iebruka kādā Rīgas namā, sasēja auklīti un bērnu un gaidīja pārrodamies saimnieku. Kad saimnieks pārradās, arī viņš tika sasiets. Laupītāji nolaupīja pusotru tūkstotu latu dažādās valūtās un džipa atslēgas. Bēgošos laupītājus policija izdevās aizturēt tikai šaujot. Bez pakaļdzīšanās neiztika arī Jūrmalas pusē. Tur laupītāji iebruku metālu pieņemšanas punktā nolaupīja 1000 latu un bēga. Kopā ar speciālo uzdevumu bataljonu ļaundars izdevās aizturēt. Daudz mazāks guvums, kases aparāts ar 300 latiem un 2 alkohola pudeles, bija bruņotiem laupītājiem, kur iebruka nelielā pārtikas veikalā Pārdaugavā. Bet vakar jau stāstījām par iebrukumu kādā Rīgas birojā. Tur smagi tika piekauts darbinieks, aiznests seifs ar dažiem simtiem latu un nozagta automašīna. Nu, visi šie grupējumi ir policijas rīcībā. Visi cilvēki, kas ir aizturēti par šīm noziegumiem, arī viņi ir agrāk tiesāti un pārsvarā par mantiskajiem noziegumiem. Tātad, nu, es teiktu, ka trīs no šīm grupām ir diezgan ar augstu organizētības pakāpi. Ja, kuri noziegumus savus plāno ilgstoši, izpēta aplaupāmo objektu un tad arī sadala lomas, iet un izdara šo noziegumu. Nu, ir personas, kas ir agrāk tiesāts 4-6 reizes. Bruņotu laupīšanu Vilnis pārsteidza Latviju līdz ar krīzes iestāšanos 2009. Gadā. Pērn tas pierima. Policijā skaidro grupējumi tika izķerti, bet nu saradušies jauni, kas šā gada statistiku iekrāso drūmās krāsās. Pērn pirmajos trīs mēnešos Rīgas reģionā bija 7 bruņotas laupīšanas. Šogad tādā pašā laika posmā jau 23. Ļaundari parasti iedomājas, ka seifos un kasēs glabājas milzu summas, taču šādām laupīšanām raksturīgs ir mazs guvums. Tas izdarītais noziegums nav samērīgs ar to risku un sodu, ko cilvēks var izciest. Jo tas ir sevišķi smags noziegums, un brīvības atņemšana paredzēta par šī noziegumu izdarīšanu līdz 15 gadiem. Līdz ar to es aicinātu cilvēkus pārdomāt pirms ķerties pie ieročiem un iet laupīt, ka nu, šis noziegums nav ekonomiski izdevīgs. To no savas pieredzes mācās arī ļaundari. Visbiežāk tie, kas reiz iekrituši par bruņotu laupīšanu, pēc soda izciešanas pievēršas citiem noziegumiem, kur ekonomiskais efekts ir lielāks, bet potenciālais sods mazāks. Laura Vonda, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.